Re, viss ēters ir te! Un šovakar SPKC apkopojas arī datus par stacionētajiem Covid pacientiem. No pērnedēļ slimnīcā nokļuvušajiem ar vidēju smagu slimības gaitu tikai 12,6% jeb 62 bijuši ar vakcinācijas sertifikātu. Pārējie, proti 431, nevakcinēts vai kursu nepabeidzis. Bet no smagā stāvoklī esošajiem 26 pacientiem 5 bijuši ar vakcinācijas sertifikātu. Un tikai tad, kad pacienta veselības stāvoklis slimnīcā jau kļūst kritisks, tuvinieki atzīstas, ka vakcinācijas sertifikāts ir viltots. Ar šādu situāciju pēdējās nedēļas laikā saskārušies Stradiņas slimnīcas ārsti, kuri par vairākiem viltotiem sertifikātiem ziņojuši policijai. Pagaidām valstī anulēti vien 22 viltot vakcinācijas apliecinājumi, bet pārējās lietās izmeklēšana turpinās. Ne ar vienu ārstu vai vakcinācijas veicēju Nacionālais veselības dienests līgumu par vakcināciju nav lauzis. Turpināja Kīnce. Strādiņu pieredze liecina, tikai skābekļa maska un grūtības pašam elpot ir tas brīdis, kad viltus sertifikātu ieguvēji vai viņu tuvinieki beidzot runā. Un tiek saņemta godīga atbilde, ka sertifikāts ir iegūts nelikumīgi. Oktobrī slimnīcā atklāti vairāki šādi gadījumi. Tas aizdomas reāli rodās tad, ja kliniskā gaita ir smagāka, nekā to gaidītu tad, ja pacients būtu patiešām vakcinēts, kā liecina viņa dokumenti. Un līdz ar to, protams, tad tiek runāts gan ar pašu, gan arī ar radiniekiem. Un tad ir situācijas, ka kāds no viņiem arī pasaka, ka šis fakts ir bijis, teiksim, viltots. Mums ir bieži daži tikai tādi gadījumi. Nav par lielu skaitu runa. Stradiņu slimnīca saejamā un valdībā esot iniciējusi domu par viltus vakcinēto amnestiju. Proti, šādiem cilvēkiem būtu jādod iespēju atzīties un saņemt vakcīnu. Tiesa, tas neattaisno mediķus, kuri viltus sertifikātus izsnieguši. No mediķa puses, es teiktu, ir absolūta pretlikumība, bet no cilvēka puses tas bija kaut kāds tāds nepārdomāts solis. Es pieteiktu, ka noteikti mums vajadzētu kādu amnestijas mehānismu, kā šie cilvēki varētu saņemt šo vakcināciju šodien. Policijā informācija par to, ka persona melo par vakcinēšanās faktu, tiekot saņemta gan no ārstniecības iestādēm, gan privātpersonām. Uzsākti vairāki krimināli procesi un šādu personu loks, kur rīcībā ir viltoti sertifikāti, esot plašs. Policijas identificētās personas pārsvarā neatzīst fiktīvu vakcinēšanu, kas paildzina izmeklēšanu un pierādījumu nostiprināšanu. Tomēr te jāpiebilst, ka procesa ietveros ir iespēja arī noskaidrot vai ir veikta vakcinācija, nosūtot personu uz antivielu testu, un šī praksa arī tiek īstenota. Nacionālais veselības dienests līdz šim anulējis 22 viltotus sertifikātus, taču neviens līgums ar vakcinācijas veicēju nav lausts, jo turpinās izmeklēšana, un dienestā joprojām nezina to cilvēku vārdus, kuri viltojuši ierakstus. Šo informāciju dienests jau ir pieprasījis valsts policijai. Dienests ir lūdzis valsts policijai informāciju par konkrētām ārstniecības personām. Tiklīdz tā būs dienestam pieejama, Nacionālais veselības dienests no savas puses atbilstoši līgumam ir tiesīgs lemt par līguma laukšanu. Taču pagaidām, kamēr notiek izmeklēšana un tiek vākti pierādījumi, policija ārstniecības personu vārdus neatklāja. Tur skaidro, ka aizdomās turētajām ārstniecības personām ir piemēroti drošības līdzekļi, apcietinājums vai aizliegums ieņemt noteiktu amatu, taču neprecizē, par cik personām ir runa un kas tie par amatiem. Aikins, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.